Jāņa Simpsona Madonas mākslas skola tika dibināta 1975. Gadā. Tā bija pirmā šāda veida skola Latvijā, nosaukta tās pamatlicēja un pirmā direktora vārdā. Par godu mākslas skolas 40 gadu jubilējai šogad ar Valsts kultūra kapitāla fonda Latvijas valsts mežu atbalstītās Vidzemes kultūras programmas 2014 un Madonas novada pašvaldības piešķirto finansējumu Madonas mākslas skolas atbalsta biedrība izveidojusi mākslas katalogu Jānis Simpsons mūžības ceļinieks. Pēc viņa nāves tika izdots 92. Gadā pirmais izstādes katalogs. 92. Gadā vēl Latvijā tipogrāfija nebija tādā kvalitātē, varbūt kāda tā ir šobrīd. Līdz ar to mēs šogad uzsākot skolas 40. Gada dienu, mēs tā vēlējāmies šo katalogu vēlreiz publicēt. Tā ideja ir ļoti jauka, un es esmu priecīga, ka daudz jaunatne piestrādājas pie kataloga. Un cik es pāršķirstījies, esmu ļoti apmierināta. Jānis Simpsons pēc būtības bija paškritisks mākslinieks, kam glezniecība bija kā atpūta un sava veida izklaide vakaros pēc administratīvā darba mākslas skolā. Viņš bija mākslas mīlētājs, kas vēlējās iepazīstināt apkārtējos ar mākslu un mākslas vēsturi. Viņš pirmam kārtam bija sabiedrisks darbinieks. Ar dzēju, ar gleznām viņš it kā veido tādu vienu kopēju personību, kas ietekmēja, es ceru, daudz cilvēkus. Un to mēs šodien redzējām. Publika bija plaši apmeklējusi šo pasākumu. Jānis bija ne tikai gleznotājs un ne tikai dzējnieks, viņš bija personība, kurā apvienojās gan viena, gan otra sadaļa, kā jau arī pasākumā es minēju. Manuprāt, daudzos brīžos gan lasot, gan skatoties šīs gleznas, varētu teikt, ka viņš glezno ar pārdienu, raksta ar krāsām. Savā laikā pulcinājas ap sevi cilvēkus, kad veselē ir mākslinieki, veidojas mākslas tradīcijas un izstādes, izglītojas un iedvesmojas līdz cilvēkus. Jānis Simpsons bijis īsts mākslinieks un dzejas patriots. Savas dzīves veltīšanas mākslai un patiesuma tajā dēļ arī šobrīd ir vērojams neatsveramais mākslinieka devums Madonai un mākslas vēsturei kopumā.